Sākam Saeimas 2009. Gada 18. Novembra Saeimas svinīgo sēdi veltītu Latvijas Republikas proklamēšanas 91. Gaddienai. Godātais valsts prezidenta kungs, godātais ministra prezidenta kungs, cienījamie kolēģi, Saeimas deputāti, ministri, ekscelences, cienītās dāmas un godātie kungi. Šodien mūsu valsts, mūsu Latvija, svin savu 91. Gadskārtu. Valsts dzimšanas diena vienmēr bijusi kā robeža šķirtne, kā brīdis, kad jāizvērtē paveiktais. Šogad svētkus svinam sarežģītā laikā. Šis ir laiks, kad ir jāuzņemas atbildība un jāpieņem lēmumi, no kuriem atkarīga valsts nākotne. Šis ir laiks, kad nepieciešama aktīva un noteikta rīcība, kas palīdzēs pārvarēt radušās grūtības. Šis ir laiks, kad vajadzīgi radoši risinājumi, kur dotu tik nepieciešamo impulsu valsts attīstībai un Latvijas nākotnē. 2009. Gads Latvijai un Latvijas cilvēkiem ir sarežģīts gads. Nopietnus ekonomiskus un politiskus pārbaudījumus nācies izturēt gan Latvijas sabiedrībai, gan Saeimai un valdībai. Ekonomiskā krīze ir pārbaudījums mūsu vērtības sistēmai, mūsu patriotismam un mūsu ticībai Latvijas valstī un tās nākotnei. Šajā laikā mums ir jāatbild vispirms pašiem sev. Kur mēs esam, kāpēc mūsu valsts ir šādā situācijā un kā mēs katrs varam palīdzēt savai valstī. Latvijas turpmākā attīstība būs atkarīga no šodien pieņemtajiem lēmumiem. Šī brīža saspringtajā ekonomiskajā situācijā galveno uzmanību esam pievērsuši budžeta konsolidācijai. Protams, tas ir ļoti svarīgs uzdevums. Pirmais solis, lai stabilizētu valsts finanšu situāciju. Taču vienlaiks mums uzmanību jāpievērš arī citiem valsts pārvaldes reformas, nodokļu politikas un valsts attīstības stratēģijas virzieniem. Šodien daudz runājam par reformām valsts pārvaldē. Līdz šim gan tās izpaudušās galvenokārt kā valsts pārvaldes institūcija, štata vietu un algu samazināšana. Taču daudz būtiskāk ir jau tuvākajā laikā veikt reālas struktūrālas izmaiņas, kas nodrošinātu valsts pārvaldes mūsdienīgu un izmaksu efektīvu funkcionēšanu, kas veicinātu un nevis kavētu uzņēmējdarbību, kas atvieglotu un nevis sarežģītu valsts iestāžu dialogu ar iedzīvotājiem. Citiem vārdiem ir nepieciešams konceptuāls pārmaiņas visā valsts pārvaldes sistēmā. Līdzīgi jārīkojas, veicinot mūsu tautsaimniecības konkurētspēju un reformējot veselības un izglītības sistēmas. Manuprāt, šādas programmas izstrādēji jābūt pašreizajās valdības galvenajai prioritātei, un šeit mēs sagaidām drīzu un noteiktu valdības rīcību. Krīzes laika politiskie un ekonomiskie lēmumi ir skarbāki un iespējams ļoti nepopulāri, taču tie nepieciešami mūsu valsts attīstība ilgtermiņā. Lai gan lēmumi jāpieņem ļoti īsā laikā, tiem jābūt izsvērtiem un pārdomātiem. Pieņemot lēmumus, mums jāspēj pašiem sev atbildēt uz vairākiem jautājumiem. Vai kādas iestādes likvidācija, kas šobrīd ļauj ietaupīt pāris tūkstošus, vēlāk mums neizmaksās divkārt dārgāk. Vai nepiešķirt līdzekļi līdzfinansējumam kādai Eiropas programmai mūs nenovedīs pie zaudētām darba vietām un nerealizētiem projektiem. Likvidācija un samazināšana nedrīkst pārvērst par pašmērķi. Taupībai jābūt pārdomātai, izvērtējot ieguvumus un zaudējumus ne tikai tuvākā, bet arī tālākā nākotnē. Nedrīkst aizmirst, ka Latvija nav tikai valsts vara un valsts pārvalde. Latvija vispirms ir katrs tās cilvēks un tās sabiedrība. Protams, atbildība par valsts attīstības pamatvirzieniem par valstī notiekošo jāuzņem Saeimai, valdībai un pašvaldībām. Tomēr jāatceras, ka valsts nākotnē ir vienlīdz svarīga arī katra iedzīvotāja līdzdalība un līdzatbildība. Jāatceras, ka valsts attīstība, valsts ekonomiskā izaugsme ir atkarīga no pavisam ikdienišķām lietām. Piemēram, no tā, ka izvēlamies Latvijā ražotu preci un godīgi maksājam nodokļus. Mūsu ekonomika atvesļosies ātrāk
ja ik viens ar savu izvēli piedalīsies tas stiprināšanā. Dāmas un kungi, iepriekš pieņemto lēmumu analīze un izvērtēšana ir pamats turpmākam veiksmīgam darbam. Es esmu gandarīts, ka mēs esam iemācījušies atzīt savus kļūdus, arī parlamentā. Vēl pirms pāris gadiem būtu grūti iedomāties, ka no Saeimas tribīnes likumdevējs atvainotos par pieļauto kļūdu un piedāvāt to labot. Saeima ir atcēlus pensiju ierobežojumus pensionāriem invalīdiem, kā arī atjaunojus nodokļu atvieglojumus ziedojumiem sabiedriskā labuma organizācijām. Mēs esam spējuši pamanīt, atzīt un labot pieļautās kļūdas. Tas nebūtu iespējams bez aktīvu dialogu ar sabiedrību un nevalstiskajām organizācijām. Tas liecina, ka gan parlaments, gan sabiedrība, gan nevalstiskās organizācijas māk cits citu ne tikai uzklausīt, bet arī sadzirdēt. To, kāds rezultāts ir nepietiekamam dialogam ar sabiedrību, uzskatām parādīja kaislības apgrozījumiem dzīvnieku aizsardzības likumā. Es esmu pārliecināts, ka saulēcīgs un plašs dialogs ar ieinteresētajām nevalstiskajām organizācijām, uzņēmējiem un sabiedrības pārstāvjiem būtu nodrošinājis nepieciešamo grozījumu pieņemšanu bez liekām negatīvām emocijām, bez savstarpējas neizpratnes un publiskiem apvainojumiem. To, ka sabiedrības iesaistīšana lēmumu pieņemšanā ir uzlabojusies un kļuvusi par neatņemamu Saeimas darba praksi, ir atzinušas arī pašas nevalstiskās organizācijas. Piedaloties lēmumu pieņemšanas procesā, nozaru, sociālo grupu un arotbiedrību pārstāvjiem kļūst saprotams arī sagatavoto lēmumu pamatojums, ir skaidrs, kāpēc un kā tiek pieņemt lēmumu. Tā tad ir labāk saprotams arī gala rezultāts. Es ceru, ka sadarbība ar nevalstiskajām un profesionālajām organizācijām ar sociālo grupu pārstāvjiem tikai paplašināsies, ka tiks meklēti un atrasti visām pusēm pieņemami risinājumi. Godātie kolēģi un viesi, šogad Latvijā un citvietā Eiropā tiek atzīmēts vairākas zīmīgas gadadienas. 23. augustā atcerējāmies Baltijas ceļu, trīs Baltijas valsts un to iedzīvotāju vienotības un brīvības alku simbolu. Pirms 20 gadiem, 1989. gada 23. augustā, trīs Baltijas tautas sadevās rokās, veidojot dzīvu ceļu no Tallinas līdz Viļņai. Baltijas ceļš un šī diena deva mums spēku un ticību, lai Latvija, Lietuva un Igaunija atkal atgūtu neatkarību. Lai Latvijas tautas atkal atgrieztos Eiropā brīvas, neatkarīgas un līdzvērtīgas citām Eiropas nācijām. Šogad mēs esam sasnieguši to, kas pirms 20 gadiem likās tikai tāls sapnis.